kārtas. Tas ir viens no iluzorās glezniecības paraugiem, kādu mums Rīgā arī ir diezgan daudz, kur iluzoras arhitektūras fonā ir gleznoti jūras skati, ļoti skaists flites tipa burukuģis, kur ir izgleznota katra takelāža detaļa un matrozīša, kas tur strādā. Un kuģim ir karogs, un meklējot šī karoga piederību, izrādījās, ka tas ir 18. Gadsimta Īslandes karogs. Šo gleznojumu mēs varētu saistīt ar Melngalvju biedrības vecākā un lielās ģildes tirgoņa Ēbela vārdu, kurš tur ir dzīvojis no 1782. līdz 1802. gadam. Šobrīd no Līvu laukuma ļoti labi mēs varam redzēt divas izcilas jugendstila ēkas. Šī pirmā tapusi 1912. 13. Gadā pēc arhitekta Paula Mandelštama projekta, kas bija ļoti ražīgs, ļoti tāds inovatīvs arhitekts, kas tolaik jau bija tāds ļoti moderna biroja ēka ar metāla karkas konstrukcijā veidota. Apakšējos stāvos, kā visās parasti, bija veikali vai citas sabiedriskās apkalpes iestādes, bet 60. gados šeit atradās Baltijas modes nams, un mūsu gadsimta sākumā šeit iekārtoja restorāni, tad padomu laikā būtu, tas bija tās augtais sociālistiskais realisms, kad šeit tad interjērs greznoja ar sienu gleznojumiem, kas atspoguļoja tās augto komunismu celtniecību ar cilvēku grupām, kas ar tādām patosā apdrastām sejām raugās gaišajā nākotnē, kur tā arī neviens nesagaidīja. Šķiet, ka otra tāda vieta ir tikai Spils lidostā, kur šie gleznojumi ir lielā apjomā un ārkārtīgi labi saglabājušies, un šī ir otra tāda vecrīgā. Viens no skaistākajiem Rīgas jugendstila namiem. Tā saka par Herberta Tīmera un Makša Doimera projektēto īres un biroja namu ar kinoteātri un kafejnīcu AT. Lielā ēka Kaļķu ielā 24 piederēja tirgotājam Balkinam. Tradicionāli ēka saistīta ar modi. Latvijas laikā te izvietots franču tirsniecības nams un zīdu veikals, padomi laikā Rīgas modes, bet pēdējās desmitgadēs asnācis smelteris modes salons A. Šeit Kaļķu un Vaļņielas stūrī konfekšu veikals. Es atceros to smaržu, to saldumu smaržu, to kakao, kafijas smaržu. Un tad bija tādas brīnišķīgas konfekšu piramīdas. Bija konfekšu kastas lielas, kur pārdevēja brauca lielu lāpstiņu iekšā un bērdas. Tas bija brīnišķīgs stūris šeit. Un tās arī varbūt ir pirmās atmiņas par Kaļķu ielu. Kaļķu iela 24 vienmēr man saisties tikai un vienīgi ar Rīgas modeļnam. Pirmo reizi šīs durvis es pavēru vidusskolnieci būdama, tas bija 60. Gads. Šeit bija Rīgas modeļnam demonstrācija zāli ar kāpnēm uz Rīgas modeļnam skatu zāli, ar lielu, lielu rindu, kur jaunas meitenes stāvēja konkursa rindā, lai taptu pa modeļu demonstrētājām. Pagalmā, jā, ar strūklaku, kino komjaunietis, kur nevarēja sēdēt skolnieku skolas laikā. Viņi tika raidīti ārā, jo nāca zāles vadītāji un teica, kur tava skola, kāpēc tu 11. Sēdi kinītī. Atceros pirmajos 90. Gados, tur nāca tajā pagalmiņā japāņi fotografēties. Tur bija kafejnīca Allegro ar ļoti labu interjēru, ar ļoti labu auru, labu mūziku, džeza klubs. Labs ēdiens tur bija. Jauka atmosfēra līdz tur iedzīvojās, tā bija Pārdaugava, mafija Pārdaugava. Kad tie zēni tur sāka sēdēt, tas mīļums tai kafejnīcai zuda, bet interjērs palika ļoti skaists. Tad viņš aiztaisīts ciet, žēl, slēgts pilsētai. Šeit bankas vietās bija tukšums. Labi atceros 4-5 vai telefonu būdzi, pie kurām vienmēr bija rinda. Un takšpietur. Pa Kaļķu ielu ripoja trolejbus ar visu savu garo štangu, kas krita un mainījās, jo te laikam bija tikai vieni vadi, tad viņi tur sadalījās, bet šeit tā stanga tika nepārtraukt mainīt.
Kaļķu ielas pēdējais posms, kuru Sviedru laikos noslēdz pilsētas vārti pie tagadējā Aspazīs bulvāra, ir Banku iela. Par tām jau stāstījām Vaļņu ielas raidījumā, bet kādu interesantu iezīmi Kaļķu ielas struktūrā varam saskatīt pie Hotel de Rome. Viss tas kvartāls ļoti ciet otrā pasaules kara laikā, tikai divas senās ēkas saglabājās un ilgu laiku domāja, kā te atjaunot. Diemžēl vēl 90. Gados bija uzskats, kad vecrīgi būtu tā kā tā jāatver vaļā un jātais tāds plašāks laukums. Hotel de Rome ēka 1987. Gadā sāka šo ēku projektēt, veidot un toreizējā valsts celtniecības komiteja uzspieda viedokli, ka tā ēka tomēr jāvirza atpakaļ, lai gan tās ēkas, kas šeit atradās pirms kara, atradās ar fasādēm pa līniju, kur tagad ieskicē tikai gaismas ķermeņi. Kaļķu iela taču ir vecrīgas centrālā iela. Vai viņa atlaisno šīs centrālās ielas nosaukumu? Ļoti labi atceros tādu vienu reizi, arī kad būvējām šo salonu šeit pie mūsu logiem. Runājamies ar pilsētas galveno mākslinieku Georgu Baumani, ar galveno arhitektu Gunāru Asaru. Gunārs Asars tieši sapņoja par to, ka šī būtu tā gājēja iela, kur viesi paši iepazītos ar to, kas ir Latvijā darināts vai ar mūsu raksturīgām Rīgas kafejnīcām, kas vienmēr bija jauks un ar mazliet citādu kultūru, kā tomēr Padomju Savienībā ir rasts, un ka šī būs tieši tā iela un piemērot tam, bet dzīve ir izdarījis diezgan skumis korekcijas, jo šī iela ir, kā mēs sakām, čigānu iela, un bāru iela, mistisku nakts iestādījumu iela palikusi. Es jau visu laiku domāju, varbūt kāds pagrieziens būs, un varbūt kaut kas mainīsies atkal uz citu pusi, jo gribētos, vēl joprojām gribētos viņu redzēt citādu un gribētos redzēt viņu kā vecpilsētas seju.